Neesi pamanījis ko jaunu? Jā, šodien kaimiņos ievācās papagailis, Zigis. Tu pamanīji Zigi, bet manu jauno frizūru, ne? Tev smuka čolka. Tu taks čolku no grebenes neatšķirtu. Šonakt gulēsi pie Ziga. Dino Zoo Frizētava piedāvā grūmingu pakalpojumus mājdzīvniekiem. Pieredzējuši meistari izveidos modernu sasuku, kā suņiem, tā arī kaķiem. Dino Zoo pasaule, Krasta ielā 52. Vairāk Dino Zoo pasaule LV.